Aicinām medībās! Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treiliku. Čau garā! Sijā ieroči. Kopā ar jums jau 25 gadus. Tie ir 9 veikali visā Latvijā. Pieredzējuši ieroču meistari. Šautu treniņiem un optikas piešaušanai. Vienmēr laba atmosfēra. Un jauki cilvēki aiz lietas. Pacienās jūs ar kafiju. Parunāsies par medībām. Un uzklausīs jūsu pieredzi. Jā, bet tagad iekārtojieties savos krēslos ērtāk, uzgriežat pietiekamu skaļumu. Un klausamies šaut garām. Nākamo epizodi. Oskars atkal noliecies ir pār datoru. Jā. Jā, es esmu un atvēršu YouTube random picker, kur mēs līdzās vienkārši automātiski izvēlēsimies kādu no uzvarētājiem. Mums ir šajā Sijā ieroča epizodē, mēs izvēlēsimies vienu laimīgo, kurš laimēs daudz interesantu foršu lietiņu, kas ir šajā te maisiņā. Dažādi ieroču kopšanas līdzekļi. Tātad es ieliku iekšā no YouTube 37. Epizodē mēs teicām, ka nākamajā Sijā ieroča epizodē, kas ir šī, 41. Mēs izlozēsim kādu laimīgo, kurš dabūs šīs te labās mantiņas. Tagad es kopēju iekšā. Random comment picker. Vienkārši internetā tāda lietiņa ir. Mēs paskatāmies, cik mums tie komentāri. Mums ir 29 komentāri. Nu ko, un laimīgais Sijā ieroča dāvaniņas īpašnieks ir... Es jums skatāmies, kāds notiek. Nu ko, Edgars Dzalps, apsveicam ar komentāru pārsvarā munīciju. Mēs šim jautājam. Mēs jautājam, ko pārķis Sijā ieročos. Jā, pārsvarā munīciju pērk Edgars Dzalps, un tagad viņam arī ir forš dāvaniņi ieroču kopšanai. Te ir balistols, te ir robliņa, te ir rekur ganeks. Viss no balistola un šāda te štelīte, ar kuru var sakopt savējo koka detaļu savam ieroci. Ja, viņš dod tādu eļiņu ar tonīti, baigi labā lietiņa. Tā kā Edgar piesakies dāvanai, raksti mums un es tev pateiksim, kurā vietā tu vari saņemt šo te dāvaniņu. Šā garām jaktei būt. Dargi draugi, mums ir mērķis, mēs gribam žurnāla medības Facebook lapā savākt 10 000. Un mēs varētu uzdāvināt 10 000 kaut kādu dāvaniņu. Kā tev šķiet, Linda? Jā, noteikti. Tas būs pārsteigums, tā kā... Lielu dāvanu. Lielu, es domāju, ka tā būs liela dāvana. Tikai viss tagad gaidīs, neviens nespiedīs laikus un gaidīs, ka... Lai līdz 9999. Tad mums vēl 4 gadi jāgaida. Nu, jebkurā gadījumā, es domāju, būs baigi forši. Daram tā, sekojiet mums, iesakiet draugiem, nu un mēs sākam nākamo epizodi. Sekojiet mums visur. Sekojiet arī YouTube kanālā, tur, kur jūs tagad jā, to skatieties. YouTube kanāls, mums ir LinkedIn's, mums ir Pinterest's, es nesaprotu, ko tas dara. Mums ir Twitters, mums Linda ir Facebooks. Spotify, Google podcasts, Apple podcasts, visādi podcasts, kur vien var podcasts būt. Ja? Jebkurā platformā, telefonā, datorā, jebkur drukāt, klausieties mums. Drukāti, internetā, jā, audio, video. Pareizi. Kas mums nav? Kas tik mums te nav? Neduriet virsū pildspalvai. Mēs esam visur, skatieties mūsu, klausieties mūsu. Komentējiet mūsu, izsakiet savu viedokli apakšā arī zem šīs podcast epizodes. Sakiet, kas jums patīk, kas jums nepatīk, ko jūs gribat dzirdēt. Tas viss mums ir ļoti svarīgi, jo mēs gribam jums stāstīt to, kas ir svarīgs jums. Mēs jau tāpat vien nevāramies. Nu, ar Līnu tā teikt, nerunājam visādas muļķības. Mēs runājam tieši to, kas būtu nepieciešams un ļoti, ļoti noderīgs jums. Šodien mēs esam... Sijā ieroču veiklā, tas nozīmē to, ka šī epizode top sadarbībā ar Sijā ieročiem. Lielisks veikals, lielisks mednieku centrs, vislielākais droši vien atrodas šeit Rīgā, Dzirnavielā 83, skaistā promenādē. Te ir viss faktiski, ko vien varētu mednieks vēlēties, sākot ar apģērbu, beidzot ar ieročiem un munīciju.
plus vēl lietas makšķernieki. Tā kā te ir, nu, jebko superīgs personāls, tā kā eksperti, jebkurās jomās, gan medību, gan makšķerēšanas jomā. Jā, un es esmu nolēvusi šodien beidzot ierakstīt epizodi, es esmu kaut ko noskatījis CIA ieročos. Es esmu kaut sev? Ko sev, jā. Op, tā. Draudziņu. Vienu? Vai draudzeni. Tev tu kaut 10 draudziņu jāpaņem būs šitādi te. Pīļu medības sezona tagad tikai tā kā rudenis sāksies. Nu, tur glītās nāks, jā, zemirnietis. Man ir, es medīju diezgan daudz purvā, kur tas viss ir jāienas iekšā. Pagājušajā gadā es ienesu vienu zosi, tā zosa tur bēdīgi sēž viena pati. Joprojām? Jā, tai zosī vajag draudziņus, kompaņonus. Man patīk tas, ka šis ir tā kā saliekama. Šī baigas, baigi labā lieta. Viņa var... Baigi labā lieta. Salikt viņu maziņu, var ielikt somā, var aiznest dažus, man daudz nevajag, jo tur baigie pūļi nelido. Iepūšamais māneklis. Jā. Saloks muki, viņš neaizņem daudz vietu, un var salikt kaut to, ja tev tās desmit ir, tad viņas aizies, nu tāds. Nu, jā. Nu, maisiņš tev tāpatās būs vajadzīgs, taču, es ja viņas būtu... Es somā var salikt, es varu vienreiz aiznest, otrreiz aiznest, trešoreiz aiznest. Jā, ja viņas būtu pašas piepūtušās, nu, tad diezgan grūti būtu droši vien tāds milzīgs tas maizvoks, kas tev jāatās. Jā, iet vietu, un šitais tem CIA ieročos maksā, nav lēta, 12,90, bet, domāju, tas tāds vienreizais pirkums, kas diezgan ilgu laiku kalpās. Saulē neizbalēs droši vien arī, un augšas ir kā īsti rīktīgi pīlīgi. Un arī pagājušā gadā to bēdīgo zosu vienu pašas arī nopirks jā ieročos, un patiesībā pietika tajā vietā ar vienu zosu. Tikai. Pilnīgi, lai viņas nāk. Jo viņi nāk baros, viņi sūta iekšā pa priekšu, pa vienam tā kā izlūkus, un tie izlūki apsēžās tajos dīķīšos, un tad brauc pārējais visbārs. Mm. Nu, ļoti laba lieta. Jā, ja super. Grib būt, ka grib panākt to, ka pīļu medības ir veiksmīgākas, tad mānekļi ir tas, kas to uzlabo. Nē, nu noteikti, uzlabo. Jebkuras medības. Vēl tā lieta, ko es tev stāstīju par manām medību platībām, ir atceries, ka šogad es esmu ievērojuši šausmīgi milzīgu pieplūdumu ar lauku baložiem. Man ir mānekļi arī jā. No CIA ieročiem. Ar balodīšiem. Jā. Man jābrauc pie tevis ciemos. Tas griežamais, nē, man griežamais nav, bet man ir tāds, kas iekara, un tad viņš tur šitā te dara. Šitā te, bet nu, tā ir štēle. Es tādus barus nebiju redzējis tiešām sen, un es sāku stingri domāt par to, ka mēs varētu braukt pie manis medīt tieši baloži. Tur ir baigi noteikti. Daudz viņu, noteikti. Un es pateikšu to, ka ja kāds sāk vīpsnāt par to, ka medī baložus, balodas ir viens no visgaršīgākajiem medījumiem. Patiešām garšīgs. Tieši tā. Viegli noplūkt, viņam spalvas nāk nos, tā kā, nav tā kā pīlei, kurai mainās spalva, kad tur ir jāplēš ar nāzi ārā. Balodas vienkārši viegli noplūcās, ātri izcepās, ļoti garšīgs. Pamēģināsim, starp citu kā ir ar slimībām baložiem. Visiem viņiem ir slimības dažādas. Nu, es domāju, līdzīgi tā kā rīsiņi krūtiņā. Sarkocistoze varbūt arī meža zosīm, baložiem, jebkuram putnam ir tādēļ labāk ir paplēst vaļā ādiņu uz krūts un apstīties, vai krūtiņā nav rīsa graudiņi tādi izaugumi, nu tā kā parazīti patiesībā. Ja jūs uzvāra termiski apstrādājat to pīli, protams, nekas slikts nebūs, bet ēst kaut kādus mistiskus, svešus, proteīnus kaut kādu negribas. Olbaltumvieliņu, nē, nu, jebkurā gadījumā. Foršāk tad ir dīrāt, faktiski atdīrējam vaļā, paskatāmies, viss tīrs, tad jā. Varam tālāk. Un runājot par slimībām, ir jaunums, žurnāla medības ir jaunais pielikums, medījumiet dzīvnieki plēsēja un grauzēja, tāpēc, ka pagājušā gadā mēs izdevām medījumiet dzīvnieku pārnaģi. Arī starp citu aktuālu tēmu šajā brīdī, kad jūs klausties šo epizodi, kurš nav iegādājies, un es domāju, ka tieši ejot uz briežu medībām, Un īpaši individuālajām briežu medībām, tad šis būs ļoti labs palīgs. Jā, bet šis mēs esam apkopojuši visdažādāko informāciju par praktiski nelimitētajiem medījumiem dzīvniekiem, plus vēl par lielajiem plēsējiem. Un vēl plus šis tāda informācija par nemedījumām sugām, piemēram, ūdri, zebieksti, sarmuli bildi, lai redz, kā atšķirtos visus. Un interesantākais tas, ka mēs vienu sadaļu šajā izdevumā pie katras sugas veltījām slimībām, ko šie dzīvnieki izplatā, ar ko slimo. Draudi un slimības. Tās ir šausmas. Zeltainam šakālim, piemēram, ir ļoti plašs areāls, ko tas apdzīvo līdz ar to, tās slimības un tie parazīti ir šausmīgi daudz. Un sanāk, ka
šakāļiem visā areālā ir konstatēti 193 dažādi parazīti. Oh. Tas nozīmē, ka jā, mums uzlabojās bioloģiskā daudzveidība ļoti daudzos veidos. O, oh, jā, pa vairākiem simtiem visu ko. Nu, tādēļ jau vienmēr tā ir nomedījums. Tie, kas abonēja žurnālu kopā ar pielikumu, šim pielikumam jābūt paskastītē, ja nav, jā, tad dodiet ziņu. Pārējie meklējiet preses tirzniecības vietās vai jaunajā portālā medībām.lv. Labajā augšējā stūrī var uzspiest uz grāmatas un tur var atrast šo pielikumu. Nu ko, lādē iekšā! Pirms mēs turpinām epizodu, es vēl gribētu pateikt milz paldies Lindai, Lindai ar milzīgo fotoaparātu, kur... Jā, milzīgi tev, Linda. Linda, par to, ka tu atbalstīji Šauj garām podcastu un iegādājies no mums Šauj garām kaklautu sev un... Ar Nikno Zaķi? Jā, ar Nikno Zaķi. Ar Nikno Zaķi. Ar Nikno Zaķi, tā kā... Pašlaik ir tā, ja jūs gribat atbalstīt podcastu, mums ir krūzītes un mums ir kaklauti, rakstiet man personīgi un mēs jums palīdzēsim atbalstīt, jā, šo garām podcastu. Pēdējā laikā, Linda, mēs saņemam diezgan daudz informācijas un Facebookā mēs ļoti daudz redzam, ka Latvijā dzīvo lāči un tagad arvien vairāk un vairāk un vairāk. Mēs redzam ne tikai bildes, bet video, kas ir uzņēmta, kur ir uzņēmta sēņotāji, mednieki, kas atrodas mežā. Un tikko kā nedaudz es arī noskatījos, tu arī noskatījies aizlikto paņēmienu, lielisko raidījumu. Meklējot laimes lāci. Jā, tev ir viedoklis par šo. Nu, es viņu nostījos, es biju šokā viši nedaudz par to, kā tas tika pasniegts. Es pat neteikšu, ka es biju nedaudz šokā. Es patiesībā niknā biju šokā. Niknā šokā, jo man patika... Tas beigās tas secinājums, ka sveiciens, aizliegtā paņēmienas sveiciens zemkopības ministrijai, kur doma bija tāda, nu jūs apsaimniekot to visu darat muļķīgi, tāpēc, ka jūs maksājat kompensācijas biteniekiem, tā vietā jums vajadzēja pirkt viņiem sētu. Nozīmē, ka, veidā, ka nu, kompensācijas neko neatrisina. Un, tā, un man vēl uzjautrināja tā tēze, ka Igaunijā, redziet, nu arī jau nav tāda problēma īstenībā ar lāčiem, tur vienkārši turistus baida. Ja? Nu tā. Viņa vienkārši baida turists. Ja? Tā ir visnībā droši vien, ka nav. Jā, patiesībā, pa tiem lāčiem runājot, es piekrītu tam, ka tas risks, ka kāds lācis varētu Latvijā šobrīd uzbrukt cilvēkam, minimāls. Ir ļoti minimāls. Bet jautājumu parasti var radīt tas, kāpēc Igaunijā, piemēram, var sadzīvot ar 600 lāčiem. Un Latvijā varētu būt grūti sadzīvot, piemēram, ar 60. Un tur ir tā, manuprāt, tas tā ir? Viena niansa, jā. Tur ir viena niansa. Stāsti. Kas ir būtiski arī atšķir, kas rāda atšķirību starp, piemēram, vilku populāciju Latvijā un vilku populāciju Vācijā un vilku populāciju Latvijā un vilku populāciju Zviedrijā. Zin, kas ir galvena atšķirība? Nu, stāsti kāda? Mēs vilkus medījam. Igauņi medīja lāčus. Mēs... Pat tad, ja mums pieaugs tas lāču skaits līdz 100-150, diez vai tuvākā laikā nemedīsim. Un tas nozīmē, ka jau mēs šodien ierakstam, ir 3. septembris, vakar 2. septembrī parādījās video Facebookā, kur kāda dāma acīm redzot ogo un filmē ļoti tuvā ļoti distancē divus lāčus. Lācēnus vai lāčus. Man bija grūti pateikt bez perspektīvas. Jā, tad paaugušies, jā. Un tas jautājums ir tāds, ka ja tas lācis... zaudē to cieņu, respektu pret cilvēku. Un ja tas cilvēks vēl piedevā muļķīgi uzvedās un, piemēram, šādā situācijā pamet maizīti vai konfekti vai snikeru lācim, tas viss var ļoti strauji pārvērsties par diezgan bīstamu situāciju, kuras rezultātā lielākie cietē būs lāči. Jā, noteikti. Kāpēc? Tāpēc, ka... Nu, tad sāks viņus... Ja konkrēto sāks lāci... Sāks ķert konkrēto lāci. Ja, nu, tieši tā būs jālikvidē problēma dzīvnieks, un tas pa problēmu dzīvnieku ir uztaisīts cilvēku rīcības rezultātā. Jā, kas ko man... daudz nesaprot, ka tā darīt nedrīkst. Bet man vislielākais runājot par šito aizliegto paņēmienu, vissmieglīgākais likās tas viņu sašutums, ka Igaunijā viņi ņem 100 € no turistiem par to, lai redzētu lāčus.
Un tad viņiem sašutums bija par to, ka tur reāli ir izlikta ēsma, lai tas lācis atnāktu un viņi redzētu. Un viņiem tas šķiet, ka baigais viltus bizness igauņiem. Tad man ir pirmais jautājums tāds, vai tad jebkurš iesēts lauks, nav barība lācis, auzu piemēram. Lauciņš, piemēram. Ja? Pat ne jau speciāli lāčiem sēts, bet vienkārši auzu lauks, vai tad tas vienkārši tur, kur ir barība, tur arī tas lācis nāk. Un ja tur ir bites blakus, tad viņš ies uz to drabu. Nu, nu, ja tur bites nebūs, viņš ies citur. Ja te ir noliekas zivis zemē, nu, tad viņš zina, ka tur var atnākt, apēst, pastīties, aiziet. Neviens jau ar to lācis tur nekomunicē un nemēģina viņu. Galvenais, tajā visā tekstā, nu, tajā komentārā vēl piedevām Jānis Ozoliņš arī teica, ka tas nav ētiski. Bet tas taču ir principā fototūrisma galvenais princips, lai arī par ko mēs runātu, par lūšiem, vilkiem vai Āfrikā, par antilopēm. Piemēram, Āfrikā nevis pievilina ar ēdienu, bet pievilina ar ūdens tilpni, jo dzīvnieki dienas karstumā nāk konkrētā vietā padzerties. Bet tie paši mednieki principi. Arī mēs kā mednieki, nu, ar ko atšķirās mednieks no fotomednieka? Nu, ne ar ko. Tieši tas pats tevi jāizliek ēsmu, lai dabūtu labā, lai tu vispār redzētu dzīvnieku un viņi varētu nofotografēt. Mēs uzliekam ēsmu, lai viņi varētu nomedīt. Nu? Nu, tas būtu bišķiņ savādāk, ja cilvēki vienkārši mēs te sēdētu un mestu tam lācim nē, kaut ko. Nē, noteikti, tas būtu nē, tā nedarīgi. Pilnīgi cita situācija. Nē, tā ir cita situācija. Bet es mazliet paskatījos interneta ārēs par to, cik tad lieli daudz ir nāvējoši uzbrukumi, lāču nāvējoši uzbrukumi cilvēkiem pasaulē pēdējo gadu droši, laikā. Nu, droši, ja mēs pafilozofē, tad domāt, kad iespējams, nu, kur medī daudz lāču, kur ir ļoti liels, milzīgs lāču kaut kāds daudzums, nu, tur Aļaska, Amerika, varbūt tās. Krievija. Krievijā, jā, šausmīgi daudz. Vislielākā lāču populācija Eiropā ir Rumānijā, viņiem ir 6000 lāču. 6000 lāču. Un kāda ir statistika ar negadījumiem? Statistika ir tāda, ka ir viens zinātniskais pētījums, kas pēta lāču uzbrukumu laika posmā no 2000. Līdz 2015. Gadam, un viņu secinājums ir tāds, ka lāču uzbrukumu skaits ievērojami ir palielinājies šajā laika posmā, un visvairāk to skaidro tieši ar lāču populācijas blīvumu palielināšanos. Mhm. No 2000 līdz 2015. Gadam ir fiksēti 664 lāču uzbrukumi. Cilvēkam. Mēs nerunājam tagad par mājlopiem. Nē, mēs runājam tieši par cilvēku. Okay. Ņemot vērā to, ka piemēram 15. Gadā daudz vietu lāču populācija vēl bija mazāka nekā tagad, jo pašlaik šo plaisēju skaits pieauga. Un visinteresantākais, ka Ziemeļamerikā ir konstatēti 183 uzbrukumi, Krievijā, Irānā un Turcijā 190, bet tie ir fiksētie. Mēs nerunājam vēl kaut kādās Krievijas, nezinu, kaut kur šausmīgi tālu, kur neviens nav konstatējis, ka kāds ir apēsts. Mm-hmm. Ir bijuši 60 uzbrukumi Japānā un Nepālā, bet rekordiste. Šajā jautājumā, lāču uzbrukumu jautājumā, ir ar 291 uzbrukumu, ir, uzminiet, kas? Tāpat Rumānija? Droši Eiropa. Tur, vispār Eiropa kā tāda? Eiropa kā tāda. Jei, super. Apsveicam. Jā. Starp citu, tie, kas grib iepazīties ar šo te pētījumu, tad saita ir aprakstā. Ja? Nu, jā, mēs pieliksim, tā, mēs varat paši papētīt un palasīt. Tas nozīmē to, ka pieaugot lāču populācijai, pieauga arī proporcionāli risks cilvēkam satikties ar lāci. Nu kā, mēs viņus Eiropā tā nemedījam, nu, galā. Nu, jā, un mēs jau esam sen par to un bieži runājuši, ka Rumānijā tajā mirklī, kā aizliedz lāču medības, tas nāvējošu uzbrukumu skaits ir milzīgi pieaudzis. Gājas ģeometriskā progresijā. Nu, ņemot vērā, ka tur ir 6000 uz to teritoriju, kas tur ir, man liekas, tas ir baigais blīvums. Jā. Bet viņiem ir kalni, bet ņemot vērā to, jo vairāk lāču, jo mazāko ēst, jo vairāk viņiem gribās ēst kaut ko citu. Un jo vairāk viņš tuvojās vietām, kur cilvēki dzīvo. Tā kā, draugi mīļie, jūs esat mednieki, jūs zinat, ka nevajag lāci raustīt aiz ūsām un viņam mest ar kartupeļiem. To pašu arī es ieteiktu komentāros Facebookā stāstīt draugiem, radiem, vienkārši izplatiet informāciju, ka
Jā, lācis fotoattēlā izstāsta, tīpaši mazāks lācītis, izstāsta mīrš un pūkainis un forš, bet tas ir milzīgs, spēcīgs, ārkārtīgi spēcīgs dzīvnieks, kurš Magadānā var ar vienas ķepas vilcienu nogāzt alu no kājām, un Magadānas aļņi nav maziņi. Tā kā mums ir viena reportāža sagatavota par to, kā stāsts ir par to, kā rīkoties, ja mežā satiekat lāci. To var arī YouTube'ā, arī ieliekam aprakstā, būs kartīte pielikta. To jūs varat noskatīties un padalieties ar to informāciju, tāpēc, ka jau vakardien es pat nolasīšu to, ziņojot par to, ka dāma mežā satika lācēnus. Jā. LTV ziņa dienests raksta, mežā valks pusi atkal manīti divi lācēni. Abus ķepaiņus mežā sastapusi Astra Kalvi, kurā savā Facebook profilā ievietojas jaukus video un fotogrāfijas. Tajās redzams, kā abi lācēni mielojas rogām un kāpilē pa kokiem. Nu, dargie draugi, mīļie, šis nav zoodārs. Kas būtu, ja tie lācēni un būtu klāt lāceni? Ja tā dāma nokļūtu starp lāceni un lācēniem. Tad iespējams šis posts nebūtu. Būtu bišķiņ savādāks. Bišķiņ būs nedaudz cita ziņa, jā, portālā LTV. Jaukie mīļie lācēni. Tādēļ ļoti, ļoti uzmanīgi mēģinam nepieradināt šos dzīvniekus, jo, nu, ja kurš plēsējs ir milzīgs plēsējs. Un lācis arī no lāča, lai arī liekas, ka viņš tāds lēnīgs un tā. Viņš var sasniegt 60 km stundā. Milzīgi ātri un viņš, jūs neaizbēgsiet noteikti. Jā? Nevajag bēgt. Kokā neuzrāpsieties, ja uzrāpsieties, viņš ļoti labi rāpjās kokos. To starp citu var redzēt arī video. Bet tas ir jaunie lācīši kāp. Jebkurā gadījumā tas ir bīstami tādēļ. Tā kā mūsu video viens no ieteikumiem bija staigāt pa mežu dziedot. Tā kā. Jo jebkurš dzīvnieks dzirdot un sajūtot potenciāls bailes, tad pirmkārt jau ejot pa vējam, piemēram, jūs saodīs vai dzirdēs, kad ir kaut kāds traucējums, dzīvnieki paši ies prom, jūs viņus vienkārši neredzēsiet, bet nu, ja sanāk uzskriet virsū, tad labāk lēnām, mierīgi iet prom. Var YouTube'ā ierakstīt Meat Eater vienu mazu videoklipu, kā, ko viņi darīja, kad viņiem lācēniem skrēja virsū. Ieliksim aprakstā? Mēs varam ielikt aprakstā. Ieliksim aprakstā šo tīdien. Kas notika, kad lācena bija izdomājusi brukt virsū? Jā. Tā kā tā, un šodien mēs runāsim par baigi nopietnām lietām. Nu, dažādām nopietnām. Baigi nopietnām lietām, kur cilvēki iedalās pārliecībās, nu tā kā vienam ir sava pārliecība, otram ir sava tā kā reliģiska pārliecība. Jā. Un galvenais pat nemēģina apstrīdēt to pārliecību. Vai ne? Nekad, Linda. Nekad. Nu ko? Pārlādējam. Reliģija. Reliģiska apsēstība. Niansēta tamborēšana. O jā, kukaņu pētniecība, es pat teiktu. Nu, pat vēl smalkāk. Vēl smalkāk. Tur ir nozīmē, katram 0,1 gramam, katram grēnam pat. Pat grēnam, jā. 0,0 grēnam. Nu, jā, es gribēju runāt smalkāk. Saprotamā valodā. Nē, nu, zin kā, es jau runāju uzreiz konkrētās kategorijās. Zin, kas runājot pa grēniem, kas man visvieglīgākais ir tā, ka ir lodes svaru var apzīmēt gramos un grēnos. Grēna. 1 grams ir apmēram 15, es precīzi pateikšu, 15,432 greini. Un citreiz, kad mēs aprakstos, piemēram, Facebookā rakstam lodes svaru, nevis gramos, bet greinos, ko es tās ielieku. Apzīmējumsim GR, jā. Vienkārši, lai jūs saprastu. Es iemetu tā, lai saprastu, cik cilvēki rūpīgi glasa, un tad sanāk, ka lodei, kur patiesībā ir 12 grami, greinos sanāk 70. Nu, diezgan daudz vairāk, sanāk 200. Un ja tu neizlasi, ka tur ir grr klāt, tad tev liekas, ka lode svēr 200 gramus. Tā nav. Jā, jo gramus mēs apzīmējam ar G burtiņu, greins ar GR. Nu, kaut kā tā. Tieši tā. Un tad liekas, o, Dievs, tik smaga lode, 200 gramus. Tad man pat ir komentāros rakstījuši, kas tad tā pa lode 200 gramus? Fitikals. Nē, tas ir izlase, ko nozīmē GR. Izlase, ko nozīmē GR. Varbūt tās jūs jau nojautāt, par ko mēs runāsim. Mēs šodien mazliet runāsim. Nedaudz. Mazliet ieskicēsim.
Mēs detaļās nelīdīsim iekšā nemaz, lai neaizvainotu nevienu no reliģiski pārliecinātajiem cilvēkiem, kas ar to dara, nodarbojas profesionāli, bet mēs ieskicēsim dažas lietas, jo mēs pat tuvu neesam profesionāli. Oskars to ir sācis nu, patās darīt. Jā, tā kā interesēties tiešām. Mazliet, pieņemsim, ka pēc gada viņš pats būs reliģiski apsēsts. Ar kaut kādām, nē, man jau sēdina jau virsū uz tā, tur ir baigi, tur tā lēnām tev pilina, un tu savu, jā, šitā ir tēma, tur tā vērā, tur tā kā par... ieie iekšā tajā visā. Stāsts būs dziļāk. Par patronu lādēšanu. Jā, patronu bet, lādēšanu. Bet nevis runājot par gludstobru, bet par vītņstobru. Vītņstobru ieroci, jā. Nu, mēs arī varam parunāt par gludstobru, bet tā ir cita pavisam tēma, un to es arī esmu daudz darījis, man ir 16. Kalibrs, un gribu vai negribu. Tā teikt, sanāk arī uzlādēt sev tā, kā gribās. Tādēļ, jā. Galvenais jautājums par patronu lādēšanu, kas, es saprotu, ir vaiprātīgi sarežģīts process. Vismaz tas sākums ir ļoti sarežģīts. Sākums ir mans blondais jautājums. No. Jā. Kāpēc tas jādara? Kāpēc nevar aiziet uz veikalu un vienkārši izvēlēties no plaukta, jebkuras krāsas, izmēras, svarā, sērijas, patronus. Ir divi aspekti. Piemēram, man patīk tā kastīte lapo, piemēram, ir smuka zila kastīte, man pie acīm piestāv, kāpēc es nevaru ņemt lapo. Super. Es tev uzdāvināšu to kastīti, var kastīti turēt, tad pie sejas, un zaigi baigi forši. Ir divi aspekti, ko es varu kā mednieks pastāstīt, kādēļ es uzskatu, ka ir forši lādēt. Bet tas ir tas pats iemesls, kāpēc tu tagad sāki to nodarboties? Arī. Jā, papildus. Tā, nu, papildus ir jāsaprot, ka man ir 6,55, zin kā, un reliģija paredz, ka 6,55 vispār veiklā neviens nepērk, vai ne? Nu, tā kā viņu lādē, jā, viņš domās tālām distancēm, un tur pilnīgi, nu, punkts punktā jāšauj. Bet ir viens svarīgs aspekts man kā medniekam, mednieks vulgāris, tagad skatīšos, jā. Mednieks parastais tulkojumā. Tātad es gribu, lai mana munīcija ir... Pirmkārt, precīza, tad pielāgot konkrēti manam ierocim. Labi, uzreiz jautājums. Kas ir precīzi? Jā, ko nozīmē precīzi? Piemēram, man ar manu medību stobru veiklā pirktu lodi, es varu sašaut grupu, kur lodi saskarās. Ko vēl precīzāk tu gribi? Es gribu panākt, ka to šo te 5-6 šāvienu grupa man saiet tāda mazā lodītā iekšā. Un es tikai īsti nevaru pateikt, jā. Bet tas ir nepieciešams arī... Pirmkārt, tad ir brīdī, kad tu aizraujies ar šaušanu tālās distancēs. Ja? Ja mēs runājam par medībām, tad tās ir medības plēsējiem. Nu, pietiekam lielās distancēs, ja tu, teiksim, to, tās lapses redz un tā. Mazajiem plēsējiem. Mazajiem plēsējiem, jā. Jo lielās tālās distancēs, ja trāpīt tur, nu, tādī lapsiņā, tur vajag diezgan precīzi. Un ja mēs paskatāmies balistiku, paskatāmies, kā lido, ja mēs iedziļināmies, kas ir tur MOA, mili un vēl kaut kas, ja, kādā veidā izplešās attiecīgi tas, nu, teiksim tā trāpījuma zona, ja, un tā grupa sāk palikt lielāka uz lielākām distancēm, ja, tad mēs saprotam, ka mēs varam aizšaukt garām, ja tev uz 100 metriem neiet lodi lodē. Ja. Tā ir tāda svarīga lieta. Nu, jā, bet es saprotu, es esmu redzējis medniekus, kuri aizbrauc uz šautuvi, trāpā grupu. Tā, te mēs runājam. Un saka, Linda, jā, viņi baigi laimīgi un brauc mājās un iet runājam, uz alni. Jā, te mēs runājam par metībām. Man arī būtu pilnīgi ir okei, okay, ja tā grupa ir normāla. Es šauju 100 metros plus mīnus to alni. Tur ir liels korpus, tu trāpīs. Visi kārtībā, visi forši. Kaut kur pa vidu trāpīs, jā. Te mēs pienākam, Linda, klāt pie tā otrā aspekta. Jā. Mēs, ja mēs medijam daudz, mēs sākam domāt par to, cik maksā munīcija. Tik izmaksā munīcijas vienība. Ja es mūsdienās es plānoju pāriet uz besvina munīciju, es sāku meklēt lodi, nu, bez svina, lai man būtu viss baigi forši, bet ja mēs paskatāmies veikalu plauktos, cik maksā besvina munīcija, piemēram, tas pats lapo naturālis. Cik tas maksā? Mēs varam pastīties, man liekas, virs 3 eiro, ja, noteikti. Viena munīcijas vienība. 3,50. Bija 3,20, 3,50, tagad ir ierošos 3,50. Okay, jā, es saprotu. Lapo, besins, 3,50, okay. Nav lēti. Tas nav lēti. Ja vēl paskatāmies kaut kādus saks vai vēl kaut kas, un nu, lielākiem kalibriem tas var aiziet līdz 4,55 eiro. Vidēji ap 2,83 eiro viņi maksā. Jā.
Mums bija jautājums vienā no epizodēm, cik vidēji katras gadā izšauj munīciju. Mums vidējais rādītājs bija 70, nu, 50-70 patronas gadā. Nu, tas ir ievērojami. Nu jā, bet cik tev maksā pirmā investīcija un cik tev ir jāuzlādē tās patronas, okay. lai Varam tev tas viss atmaksātos. Plus vēl laiks, plus vēl čakars, plus tev ir kā Dundur kungs savā grāmatā par pašlādēšanu. Jā. Jā, raksta, kā citēju, ka, lai sāktu vītņu patronu lādēšanu, nepieciešams sagādāt vismaz vienu nopietnu grāmatu pamācību, kas veltīta šai nodarbei, un tas ir tikai pirmais solis. Tas ir pirmais solis. Informācija vajag ļoti Cik daudz. Cik tev tās patronas bet... ir jāsalādē? Piedevām vēl, ka tu pat draugiem nedrīkst lādēt, tu tikai nu, pats ne, tikai sev var. Sev, protams, tikai sev. Tā pirmā investīcija, viņa var būt dažāda. Ja mēs sāksim nodarboties ar kukaiņu pētniecību un vispār aizrauties reliģijā, kā mēs teicām, ja, un šaut uz kilometru vai vienalga, ja, tad tur ir atkal citi kalibri un vispār citi ieroči, un tad beigās tu aizēji vispār uz to. Bet ja mēs runājam tā pa medībām, tie ir medības. Tā pirmā investīcija, viņa var būt, viņa var variet no līdz, un viņa nebūs tik liela. To es pēc savas pieredzes. Labi, cik tas ir, cik nav liela? Otrs, ja mēs runājam, es pabeigšu. Ja mēs runājam par literatūru, jā, literatūra nedaudz vajadzīga, bet pieteikt arī par vienu jau esošu cilvēku, speciālistu, kurš jau to ir visam izgājis cauri, un tā konsultācija ir tā grāmata praktiski. Nē, to es saprotu, jā, bet tev tas cilvēks ir jāatrod. Ja viņam, piemēram, slikts garstāvoklis vai nakts idūtu lādē un nevar viņu sazvanīt, ko ir tad tu dari? Ir diezgan daudz interneta aprakstīts, ar citu arī Andrija Prieda, kas ir jau titulēts štālšāvies, viņam savs bloks. Arī ar citu varam ielikt iekšā aprakstu apakšā, kam interesē, tad attiecīgi var palasīt viņa domas attiecībā par lādēšanu. Tur ir tā, sākot, tā kā, nu, es sāku, un tu var lasīt pilnīgi viss, kas pa punktiem ir jādara. Ja, jautājums ir, tu vispār, ja tu esi iesācējis, tu saproti, par ko tu lasi, par ko ir runa? Nu, var vienmēr uzrakstīt čatiņā, ja tagad ir WhatsApp grupa tālšāvējiem, tā kā, iespējas. Pagaidi, ko tu piemini tālšā vai WhatsApp grupu, ka cilvēks mirstīgais tur iekļūt nevar. Ok, labi. Nu, es esmu mirstīgais, es tur iekļūt. Tu vari iegūglēt. Var iegūglēt, un galu galā ir tik daudz informācijas par šo tēmu, bet viedokļi atšķirsies. Un tajā brīdī tev ir vajadzīgs viens kaut kāds cilvēks, kas to saprot. Kā, nu, manā gadījumā. Tā kā skolotājs. Tā kā skolotājs nosacīt, jā. Es pa skolotāju. Kung fu, skolotāju. Es konsultējos arī ar to pašu Andrī, bet es ar vairākiem cilvēkiem konsultējos. Viens no tiem ir Andrī, otrs ir noteikti ir Mārs, kas man uz šo, Mārs no manas šautūs. Mārs, kurš mums bija arī, jā, un 18. epizodē. Jā, jā. Un arī viņš tam ir visam izgājis cauri. Nu ko, lādē iekšā? Ikvienam šajā nodarbē, nu, pirmkārt, jāatrod savu skolotājs, vai tas ir dzīves cilvēks, vai tas ir Google, ja? Bet informācija ir jāatrod. Es esmu izvēlējis, jā, tieši Māru, par kur tu minēji, 18. epizodē, jā, kas ir daudz runājis, un man patika viņa pieeja šim jautājumam. Maksimāli, Māris ir tāds cilvēks, viņš ir praktiķis, viņš saka tā, tam ir jābūt, vienkārši, tam tas nedrīkst būt nosacīti dārgi, un jābūt ir efektam. Tad tev jāpanāk savus mērķus ar maksimāliem, nu, normāliem pieejamiem līdzekļiem. Ok, to es visu saprotu. Nu, jā. Bet Dundurkungs, piemēram, jā, nu, raksta, ko viņš saka. Kā šajās grāmatās patronu lādēšana aprakstīta līdz pat vissīkākajiem darbības niansēm. Jā. Sniegti neskaitāmi patronu lādēšanas piemēri. Jā, ļoti labi. Un kas ir būtiski, ka visi šie varianti ir pārbaudīti ieroču institūtos, tā tad ir droši. Kā mēs varam zināt, ja mēs atveram Google, ierakstam YouTube, lādēt 6,5x55, tur kaut kāds, nezinu, entuziasts no Amerikas, tagad stāst, kā to dara, kā tu vari zināt, ka tas ir droši? Vēl viena lieta ir, ja mēs runājam par drošumu, kas ir droši? Nu tā, lai tu nesaber pa daudz pulveru un tev neuzlaid gaisā savu mikrorajonu dzīvo. Jā, atceramies vienu lietu. Ja mēs iepērkam, piemēram, nopērkam pulveri, vihtu, piemēram, vihtavori, man ir 560 tā, jā, kuras nopirks ar citu patās sieieroču veiklā, tad vihtai ir grāmata manuāls konkrētam kalibram, un tu jau zini maksimālo pulveru daudzums, tur ir tabula. Tad tu ņem tabulas un skaties, tu nepārbērs pa daudz.
Ja, tātad tur ir vesela gradācija no līdz, cik tu drīksti bērt. Ja, tātad nedrīkst pamaz, ja jo būs pamaz, tad arī var eksplodēt viss un būt ļoti slikti. Ja pa daudz tu vienkārši nu, nevarēs lodi iebāst, kā Mārs saka, hrustam ieiet iekšā. Ja, tā kā čurkstēšana ieiet iekšā tā lodi. Ir jāskatās, protams, šīs te lietas ir jāzina, ja, bet viņas ir pieejamas. Un tas nav kaut kur Google kāds teica, ja, bet tu paņem konkrēti manuāli. Bet tad tas skaidrs, tu pasaki, tu paņem konkrēti rokas grāmatu. Paņem rokas grāmatu. Jā, jo tad, uz ko es vedinu to domu, kā tu parasti vienmēr vedini, kā tā informācija, kas ir pieejama Google, YouTube un viss ir pārējais, ir ļoti, ne, viņi ļoti daudz ir, jāfiltrē. Jā, ir jāfiltrē un vienkārši jāsaprot, kas ir jādara. Jā, ir jāsaprot, kas ir jādara. Nu, manā gadījumā tas tā arī bija, mēs paskatījāmies tad attiecīgi manam konkrētajam kalibram, ja, cik ir nolīdz. Un te sākās jau, kā Mārs saka, laboratorijas darbs. Ja. Dotajā brīdī, kad mēs rakstam šo epizodu, man tas laboratorijas darbiņš ir priekšā. Es esmu salādējis konkrēti pa 5, pa 6 patronām ar vairāku pulvera tilpumu, ja, un esam izmērījuši konkrēti, cik dziļai jābūt ir lodē. Tātad uz to konkrēto iesēdinājumu, ja, mēs esam iebēruši, man sanāk, 5 dažādas devas. Tad es šautuvē izšaušu šīs te devas, nu, papli, vienu, otru, trešo, nu, ar konkrētiem laika intervāliem. Tā kā grupu veidojam, ar katru pulvera devu, mēs taisam grupu. Ja, un tad skaties, no kura grupa ir labāka. Jā, un tad labāko grupu izvēlamies un vēl pievelkam klāt attiecīgi tur pa greiniem jau sākam svērt, skatīties, vēl uztaisam laboratorijas darbiņu, tā teikt, vēl uztaisam pa 5 grupām, nu, tā kā pa 5 patronām. Savrot, un tad mēs dabūnam pašu labāko, kas ir vajadzīgs konkrēti tev uz konkrēto lodi. Dramatiski ķimirēšanās. Tas ir pirmais posms, bet tas ir interesanti. Ne, nu, saprotu, ja tev, ir, ja tev ir laiks un tev vajag hobiju un tev ir iespējas, kur to darīt. Pēc tam, tas pirmais darbs atvaino, ka pārtrauc, vienkārši tas pirmais darbs, jā, sanāk diezgan liels, bet pēc tam tu jau tikai sēdi un tu jau zini precīzi jau, re, kur tev ir šitāds dziļums lodē, šitik daudz pulvera daudzums uz konkrēto lodu, uz konkrēto lodas svaru, un tur lodīts var pārsvērt, jo nevienmēr viņas ir viss vienāds, un viss, un tu tikai medībām jau salādē, cik tev vajag, viss, un tu iegūsti ko, nu, pareiķinot, nu, tur pusi cenas ir nosnotāks ir veikalā. Kas arī forši, un tu iegūsti pusi cenu, un tu iegūsti super precizitāti. Jā, par pašlādēšanu, par iemesliem, kādēļ to darīt, es vēl vienu iemeslu pateikšu mazliet vēlāk, pēc pauzītes. Mēs runāsim vēl par lādēšanas procesu un par mežkaķiem. O! Bet tas pēc pauzes. Lindas fakti. Nu ko, Linda, kādu laiciņu nav mums bijusi interesantā tava rubrika? Jā, kur parasti YouTube var redzēt, ka pārlec pāri. Jā, vai ne? Nu, tad es tev pieteikšu, ko? Piesakīju. Draugi mīļie, Lindas fakti! Nu, kas jauns mums? Kas jauns, nekas mēs jau pa jaunām lietām nestāstu. Es stāstu par vecajām lietām, bet interesantajām lietām saistībām ar medībām. Šoreiz atkal ar medībām. Ja mums ir ar medībām, ļoti ir daudz medībām. Vai, arī pa medībām un lāčiem. Un lāčiem, ok. Pirms kādu laika, 2015. Gadā, bija Hollywoods filma ar Leonardo DiCaprio, saucās The Revenant. Latviski tos filmas nosaukumu es neatceros, bet tas tulkojumā ir par cilvēku, kurš atgriezās no nāves. Es meklēju, gribēju to filmas latvisko nosaukumu, bet es tā arī neatradu. Nejauši uzslēdzu, protams, kā es nejauši parasti visu uzslēdzu, pirmdien Meet Eater podcastu. Jā, nejauši. Un tur bija intervija ar grāmatas autoru ar tādu pašu nosaukumu The Revenant, kurš sarakstīs grāmatu, pēc kuras uztaisīto filmu. Tāpēc, ka to, pa to pašu filmu ir diezgan slikts atsauksmes, nu, no tādas realistiskā skatu punkta, bet grāmatas autors ir Mihails Punke, kurš ir amerikānis. Mihails Punke. Un tā grāmata ir balstīta uz reāliem faktiem. Stāsts ir par traperi, mednieku. Nu, slazdotāji. Slazdotāji, nu jā, bet tas tā kā
Amerikā tajā laikā viņi sauc par traperiem. Par cilvēku, par veselu ēru, vēsturisku ēru, kurā cilvēki dzīvoja vaiprātīgā neizpītītā savvaļā Amerikā. Stāsts ir tieši šajā gadījumā par 1823. Gadu. Mm-hmm. Pas sāku notikumiem, kas sākās 21. Augustā. Tieši, jūs sareiķiniet, gandrīz 200 gadu. Un stāsts ir par reālu personāžu, Hugh Glass, kurš bija ļoti pieredzējis traperis, mednieks. Un tas stāsts ir par to, ka viņš kopā ar medniekiem mēģināja atklāt vienu upi. Viņam uzbruka lācene, kur aizsargāja savus lācēnus. Tajā laikā tas ir, viņi atrodas nekurienē. Tur nav ne vilciena, ne mobilo telefonu, tur nav nekas, viņiem ir tikai kramenīca. Un viens šāviens, kramenīca ir viens šāviens, un viņš šāva lāceni, kur viņam uzbruka, trāpīja viņai sirdī, bet, nu, kā mēs zinām, ka pēc šāviena sirdī vēl dzīvnieks turpina iesākt to, un tā viņu ritīgi sakoda, un tie viņa kompaņoni nevarēja viņu no turienes nekādā veidā iznest ārā, jo domāju, ka viņš tāpat nomirs, jo viņam bija kakls pārkosts, roka sakosta, mugura sakosta, kāja sakosta. Viņš nevarēja parunāt, tāpēc, ka viņam bija rīkla sakosta. Un viņi atstāja viņu kopā ar diviem kompaņoniem, lai pagaida, kamēr viņš nomirs. Nu, jā. Viņi viņu godam apraks, apglabās, un tad dosies tālāk. Ko tie divi džeki izdomā? Viņi izdomā viņu... Vienkārši atstāt. Atstāt. Apzakt, paņēma viņa kramenīcu, viņu uzticamo vācu ražojumu, ierocie, paņēma viņa nazi, viņa pulveri, visu, un atstāja viņu tur mirt nost un pašai aizgāja projām. Un ko šis darīja? Viņš reāli... Izdzīvo draņķis. No aizniknuma. Nemira nost, aizniknuma. Aizrāpoja 200 jūdzes. Pa pilni, kas ir apmēram 360 km plus mīnus. Mīt, mīļot, tas tā kā no Rīgas līdz Latgalē. 320 precizēsim. Līdz Ludzai. Tālāk. Un vienkārši pa apvidu, kur vienkārši, nu, nav nekā, nu, tur ir tikai savvaļa, tur ir lāče, tur nav, viņam nav iespējas izdzīvot, tur nav Narvesena vai Subveja, tur vienkārši ir jāizdzīvo. Viņš ir ievainots. Viņš ir reāli ievainots. Ja, un plēsēja viņam pat skalpu norāva. Viņam to skalpu pielipināja kaut kā atpakaļ. Es vēl neesmu tajā grāmatā, es sāku grāmatu šodien sastrēgumā klausīties. Sākums ir vienkārši tas apraksts, kā tā lācene uzbruka un kāda viņam bija ievainojuma. Tas ir... Es tagad gribu to filmu jau noskatīt. Es to filmu negribu, es vispirms gribu to grāmatu līdz beigām. Es klausos viņu. Yeah. Un pēc tam es gribu to filmu noskatīties, jo noteikti, es visu laiku noteikti. Tieši slikto atsauksmu dēļ to filmu neskatījos. Nu, grāmata vienmēr ir interesantākā. Un tas ir aizgrābjoši. Un ņemot vērā to, tas apraksts, ka tā lācene sāk skrietiņam virsu, viņš ierauga kaut kādos 60 metros. Viņam nav iespējas neaizmukt, nav iespējas uzkāpt kokā. Viņam ir tikai viens šāviens, kuru viņš raidīja sirdī, ievainoja to lācenu, un tā lācena kā mauca, kā vilciens viņam virsū un sadalīja, viņa praktiski sadalīja reizinātājus, bet cilvēks izdzīvoja. Viņš vēl nodzīvoja pietiekami daudz ilgu laiku, viņš aizrāpoja. Kas bija pēc tam 200 jūdzēm, kur viņš tādā rāpoja? Viņš uz kaut kādu apdzīvotu vietu, kur viņš arī, viņš bija tik pārņemts ar niknumu, ka viņš bija gatavs satikt tos divus džekus, kas viņu pameta, lai atrieptos, jo tas ir stāsts par atriebību. Tas ir interesanti, bet kāds gribas spēks tam cilvēkiem ir iekšā, ja domājies, lai aizrāpotu? Nu, lai tev viss sāp, tev galva tāda, visas saklas. Antibiotikas vēl nav atklātas. Nu, beidz. Viņu sašu var kaut kādiem melniem diegiem, viņam puse brūču ir ar infekciju. Fantastika. Un... Klausies, nē, visu šito es gribu redzēt jau, tas jau, ir, tas jau sāk palikt šausmīgi interesanti. Bet kāpēc filmu sūdīgi? Tāpēc, ka laikam nobeigums, beigas nav tādas. Nu, tāpēc, ka DiCaprio... Tā ir sena filma diezgan izklausās. 15. Gadā. Tā jau ļoti sena, 4 gadi. Es sapratu, tu neatceros šo filmu, ka viņi būtu baigi ļoti bet tur bija iebildumi par faktiem un par to faktu atspoguļojumu un par nobeigumu. Beigām jau viņam ir uztaisīts Hollywoods beigas. Jā, bet es ieteiktu, es tiešām, ja tev interesē, vispirms sāc ar Meet Eater podcastu, tieši tā intervija ar to autoru ir ļoti aizraujoša. Kā viņš no tā līdz tam ir nonācis un kāpēc viņš ir sācis rakstīt. Un vispār par to ēru
un par to resursu izmantošanu un kās beigās tieši šo traperu un tās politikas rīcības dēļ, kā sāk veidoties Nacionālajā parka. Izrādās, ka Yellowstone Nacionālo parku uztaisīja pa Nacionālo parku beigās tikai tāpēc, ka tur zelta nebija. Viņam vienkārši tai zemē nebija ekonomiski izdevīgas izmantošanas veidu. Viņi gribēja laist cauri vilcienu, ko Teodors Roosevelts ar draugiem Jā. Nepieļāva. Kas ir bijušais ASV prezidents, kurš bija mednieks, kurš lika pamatus pašiem pirmajiem dabas aizsardzības tādiem nopietniem centieniem. Nu šis pirmais ir attiecīgi Yellowstone parks. Yellowstone bija pirms tam vēl. Vēl. Tieši tā. Tā kā nav tik vienkārši, ko cilvēki bieži vien nesaprot, ka mednieki ir bijuši tie, kas ir likuši pašus pirmos dabas aizsardzības pamatus. Tikai tāpēc, ka viņi redz, ko pārizmantošana nodara dabai savaļā. Tā kā filma The Revenant, latviski, es nezinu, mēs ieliksim saiti uz grāmatām Jā. Zemāk. Klausieties, lasiet, izglītojieties. Šis ir interesanti, būs jāpaklausās, pēc tam jānoskatās. Pilns komplekts. Lindas, Lindas fakti. Nu, ko tu vari tagad klausīties? Tāpēc, ka es klausos, Jā. Klausīties podcastu vai grāmatas un lādēt patronus. Man liekas, tas ir savā veidā tāds meditatīvs pasākums. Šis ļoti. Pat arī es pat nezinu, vai vajadzētu kaut ko klausīties. Vismaz pirmajā reizē man vajadzēja pilnīgi klusumu. Es koncentrējos uz to, ko es darīju. Ja, un tas kaut kādā veidā arī atbrīvo. Tāds tiešām tāda neliela meditatīva lieta. Un tā kā tu atpūtini galvu, tu vienkārši lādē, sakoncentrējies, visu izdara. Jā, paši. Es piemēram Paikoši. Nevaru vienkārši, ja man drogs kaut ko dara un man smadzenes neuztur informācijas, es nevaru izturēt to. Nē, tu koncentrējies uz to. Un pēc tam, tad, kad ja vajadzētu kaut kādu nelielu automātiku, tu jau sāc klausīties. Labi. Okay, mēs runājam par diviem iemesliem. Nauda un precizitāte. Jā, noteikti. Bet ir vēl viens trešais iemesls. Kāds? Kas jau ir mazliet nākamais līmenis, nu, kad cilvēkiem jau sāk interesēt lietas, kas nav rūpnieciski pieejamas, piemēram. Piemēram, tā, nu tu velc uz kaut kurien īsti. Es runāju par meža kaķiem. Par meža kaķiem? Jā. Tas meža kaķis, tas, kur var parāpot starp kokiem, un prasa nolaistu, tas cits meža kaķis. Nē, angliski par wild cat, ja meža kaķiem sauc tos kalibrus, kas nav apstiprināti, kurus cilvēki paši mēģina izveidot, radīt, uzlabojot esošo kalibru radītājs, viņi rada jaunus kalibrus, un tos, kas vēl nav apstiprināti vai netiek rūpnieciski ražoti, sauc par meža kaķiem vai wild cat. Mm-hmm. Kuri savukārt pēc tam, ja iegūst popularitāti, var tikt sākt rūpnieciski ražot? Ir dažādi, ir bijuši pat tādi kalibri, Jā. Kas ir speciāli sākti taisīt kā meža kaķi, bet rūpnieciski, lai ražot, pēc tam ir daudz meža kaķi, kas ir meža kaķi pēdiņās, kas ir sākti kļuvuši par rūpnieciski ražotiem kalibriem. Piemērs. Piemēram. 22-250, jā. Un tad ir 7 mm 0,8. Tie ir, kas bija komerciāli apstiprināti. Un pēc tam ir komerciāli radīti, ir 204. Rūgers. Un vēl vesela virkne. Interesantākais par to, ka to meža kaķu ir vairāk. Vairāk nekā reālo. Nekā reālo apstiprināto kalibru. Un mēs zinām, ka tās kalibru tabulas ir milzīgas. Nu, jā. Tur ir tās kakliņas sašaurinājums, nu, lodes svars, kaut kas tur uz kaut kādu, kapseles, piemēram... Kapseles tilpumi tur un viss šitās. Piemēram, lietas, arī 243. Kalibrs ir izveidots uz 308. Čaulīts pamatu, vienkārši sašaurinot kakliņu, ieliekot mazāk diametru lodi. Nu, es tā ļoti aptuveni. Tas tur ir, jā. Bet tas ir, nu, tas ir tiem riktīgajiem, nezinu, amēbi Nu, jā, un kāpēc es tos mežu kaķus piemin, tāpēc, ka, ja tev ir, mēs arī... Iepriekšējā žurnāla medības numurā rakstījām par tādu sporta kalibru, kas ir 6,5 mm grendels, kas ir paredzēts tieši sporta šaušanai, lai radīts, lai šautu efektīvi no 180 metriem līdz 730. O, piemēram, Lapuā tirgo grendēlēm paredzētās lodas un čaulītes, bet viņi netirgo patronus. Tas nozīmē, ka pašam tas ir jāsalādē. Tas ir jāsalādē. Lai sasniegtu konkrētus mērķus. Jā. Starp citu, ja kādam interesē Lapuā munīcija un viss, kas saistīts ar Lapuā, nu tā kā lādēšanas lietām arī sie ieročos, to var jautāt. Te viss ir īstenībā, jā. Nu tā, gan pūles, tā gan Lapuā lietas. Labi, tā, kas tev ir pirmais komplekts, kas tev ir vajadzīgs, lai sāktu darīt to? Lai sāktu darīt to, ir vajadzīgs matrics,
Noteikti. Kas ir matrica? Izskaidro. Na, tas ir nekāds sakars ar Keanu Reeves laikam. Noteikti ar to kino. Es Oskar pārsteidz ar blondu joku un viņš samuls. Samuls pilnīgi, pat nezinu, ko lai tev atbild, Linda. Jā. Ja kurā gadījumā. Jā, tas nav ar to saistīts nekādīgi. Jā. Tātad tās ir matrices, ar ko ir nepieciešams. Tātad man ir tīri izšauta čaulīte bez kapseles. Jā, viņa ir izmazgāta, tīra, fēna, porša. To kapselu tu izspiedi ārā pats? Es izspiedi ārā, jā. Tātad viens no šiem te rīkiem ir tāds, kurš izspiež ārā kapseli. Tā ir pirmā matrica. Tā ir pirmā matrica, jā, kur izspiež ārā kapseli un noformatē pašu čaulīti attiecīgi. Pirmo reizi, nu, pilnā formatēšana notiek, kad viņš tā kā pilnīgi vienādā tā kā lielumā, nu, tā kā noformatē viņu nospiež, un tad viņš viss vienāds, viss ir pilnīgi vienāds. Tad tu izmēri vēl, tur tos izmēri garumu, ieliec iekšā, viss ir forši. Tātad tev ir izspiest ārā. Tanī brīdī, protams, kad tev ir viss izspiest ārā kapselīti, viņu vajadzētu iztīrīt. Pastāv uzskats, ja, ir mednieki un arī sporta šāvē, kuri nemazgā, bet, nu... Vai mazgāšana ar fēri? Nu, fēri, attiecīgi visādas tur ultraskaņas vannītes un viss kaut kas tam līdzīgs, ja, bet, nu, bet lielākā daļa uzskata, nu, ka tai lietai jābūt tīrai, pirms viņā kaut ko bērt iekšā. Pēc tam, tad mēs saspiežam iekšā ir speciāls tur tādu vēl vienu štellīti, ar kuru mēs iespiežam iekšā pašu kapselīti. Tad mēs saspiežam iekšā kapseles. Kapseles arī attiecīgi jāiegādājās, ir kaut kādas labās, nu, man ir šādas. Ja? Parādi. Ir korekuši tāds, te man ir CCIBR2. Kā tas izskatās? Tā ir maziņa. Tas nozīmē tā, ka neizber ārā. Šito iemet duguns, kurā viņš sprākst, ja? Jā, jā. Nu, lūk, jā. Arī, kad baigi stingri spiež, kādreiz var izšaut, bet šitās neizšaus nekad. Šitās baigi fēnās, jā. Tad tu sagatavo šo, viss gatavs. Pēc tam, ir šitāda, ir presa vajadzīga, protams. Šī ir presa? Šitā ir rokas presa, starp citu. Jā. Pēc tam pastāstīšu, kāpēc tu tieši rokas presa. Tu savu biceps ar šito uz... Ar šito var, jā, kačāt bicīšu, baigi forši. Spēks ir vajadzīgs. Var iegādāties arī, ir, protams, ērtāks mājas apstākļos ir lielās preses, kas skrovējās klāt pie galda, bet ar šo var aizbraukt jebkurā vietā arī diezgan pietiekami normāli, precīzi arī izdarīt viss, kas ir nepieciešams. Ja. Tad tev vajag vēl otru matricu un svariņus? Nu, otru, ir matricu komplekts, kurā pārsvarā ir viss, kas nepieciešams, ja, plus vēl kapseles iespēdēs jānopērk. Svariņi ir vajadzīgi. Ja. Elektriskie, jā. Starp citu, var nopirkt speciāli lādēšanai paredzētos svarus. Viņi ir fakts dārgāk, bet ļoti precīzi. Ir arī tādi, nu, ka tur ento 100 maksā, un kur tev viņš tur iesver arī precīzi līdz pat tur pulvera gabaliņam. Tur tu vari sasvērt iekšā, viņš pats iebert, pasties, aha, viss ir kārtībā, un tad... Cik tev tas pirmās investīcijas, apmēram, cik bet es pasāstīšu, plus vēl pulvers? Jā, plus vēl lodes. Nu, pirmā investīcija, nu, sanāk, ja, bet es esmu nopirkt sev lētākais variants ir no 50-60 eiro maksā šīta rokas prese, kas nav dārga, ja. Matrica arī, man liekas, bija līdzīgā cenā. Es tās cenas varbūt nesaukšu, bet, nu, es ielikos 150 eiro pirmajā tādā tvērienā, ja. Nepieciešami vēl ir šāds te case lube, ja, ar ko tu pirms... Ietauko attiecīgi pašu čaulīti, pirms viņu noformatēt, ja, jo bez tās tad viņu var iestrēkt, un tad tiešām ir biceps tu kačās. Labi, jautājums, kur tu mazgā? Tev ir vibro iekārtas, lai mazgātu čaulītis? Man nav, bet pietiek, nu tā kā, mums ir viena vannīta uz 3-4 džekiem. Nu, viņi pie māra parasti, es aizvedu viņam veselu kaudz kaut kādas 100-200 čaulītis, viņš vienkārši man viņas izmazgā, viss. Mhm. Jānopērk ir savējais, ir speciālais feirī, kā teikt, ja? Mazgāšanas līdzeklis, kas ir domāts čaulītēm, šampūniņš. Uh-huh. Tu vienreiz viņu nopērc, un tad viņš tur ir tūkstošiem reižu, tur tāda burka liela. Nu, viss, tāda man ir nogādāties, pie Māru viņu tur, un viss. Mārim liela garāža. Mārim liela māja, jā, tur viss kārtībā. Jā. Nu, bet tagad, ja sāks 150 cilvēki sāks ladēt, viņi taču nevar visi braukt pie Māra. Nu, nē, es runāju par to, ka draugi parasti sametās kopā, uztais, teiksim, nopērtās galvenās lietas, kas neattiecās uz konkrētu kaut kādu kalibru, ja, bet, teiksim, nu, tur
ultraskaņas vannīte, tur tas šampūniņš, svariņi. Ja, tur tas cik tāda ultraskaņas vannīte? Es nezinu, tie apstāsti, man neprasi. Viņa ir. Beigās, jā, nu tas nedaudz apaug, bet gadiem ejot un daudz lādējot, tas ir ok. Nu jā, vienkārši, ko es saku, tev ir ļoti laba situācija, tāpēc, ka tev ir kontakti un tev ir draugi, bet cilvēkam, kurš ir jauns mednieks, kuram nav ne kontaktu, ne draugu, viņam tā investīcija vienkārši būs bišķiņ lielāka, jo viņam vajag vibro ierīci. Nu, viņam varbūt vajadzēs, jā, bet es domāju, ka visi šajā tēmā, kas ir iekšā, var atrast arī, kā es saku, sarunājiet ar draugiem vai kolēģiem, medniekiem kolektīvā, nu nopērkiet uz trījiem vai četriem vienu šādu iekārtu un viss. Un tad viens sarunā, ka es mazgāšu un viss, kuram, teiksim, ir, kurš ir lielāks attiecīgi pētnieks. Vāņu licenzi. Jā, vāņu licenzi. Otra lieta ir pa svariņiem, ja? Var nopirkt svariņus pa 15 eiro, kas ir domāt dārga lietu svēršanai. Ja, piemēram, mums ir šī tāda te pavisam maziņa svariņa. Ja? Tur ir nianses, protams, ir pavisam maziņu svariņu, šī tāda te, kas arī, nu, ir greinos, viss notiek. Viņi nemaksā dārgi. Var arī nopirkt ļoti dārgos svariņus, kas ir pa 500 eiro, kas tev visu paši darīs. Tur, kas nu, arī bērs paši? Nu, viņš tur pats tā kā ieber tev precīzi, tur to dev, un tālāk tu jau un tā kā speciāli, pa 500 eiro speciāli svariņu patronu lādēšanai. Jā. Nu, tur tā, plus mīnus. Par pasauli pasūt no... Jā, nu tas ir kosmos. Nē, nu saprotu, tas ir jā, visā bet... tajā iet iekšā, jo dziļāk iet, jo dziļāk... vairāk koku mežā. Nē, ja tev vairāk ir, ja tev... Nu, tas kā ir par ieročiem, Linda. Nu kā, nu es varu nopirkt sevi iženu un justies ļoti labi, ja? Un tu varu nopirkt sevi arī blāzeri, ja? Tur tādu ar šādu koku, tur pat tik tur entiem jā, jo manuprāt, es pilnīgi piekrītu, jo tas ir tas nākamais solis un tev vajag, tev ir jāsaprot, kāpēc tev to vajag, ja tev ir, piemēram, es nezinu, Savage pa 300 eiro, es nezinu, piedodiet, nekādu pretenziju pret Savage, vienkārši pirmais, kas ienāca prātā. Jā. Nu, tad jautājums, vai tad tev ir vērts vispār lādēt, jo vai tas stobrs ir tik precīzs, vai... Nu, tas ir tāds, kā lai, šis ir filozofisks jautājums, Linda. Jā, nu, es tev arī uzdod filozofisku jautājumu. Tad varbūt tās nav vērts ieguldīt tik daudz līdzekļus, kas būs daudz vairāk nekā tas ierocis maksā. Tu par to domā, nu, ja? Jā. Nu, droši vien, nē, bet priekš tam nu, var nopirkt arī lētā komplektu, arī, kas strādās labi. Ir jau arī, piemēram, daudz, kas atkarīgs no tā stobra precizitātes, un tur ir dažādi parametri. Protams. Un jautājums, vai tu te sverot ar 500 eiro vērtiem svariņiem kaut ko, tu tā starpība nē, būs tik nē. Liela? Nu, es domāju, ka nē. Ja tu saproti, ko es mēģinu pateikt. Jā, es saprotu. Arī uz šiem te svariņiem, uz šiem te konkrētajiem svariņiem, ir viena nianse. Jā? Nē, vienkārši. Visi runās pa kalibrēšanu. Vienkārši es saprotu, ko, runa ir par to, ka šajā jautājumā to aspektu ir tik šausmīgi daudz, un tu varbūt ar patronu lādēšanu mēģini novērst problēmu, kas nemazām nav patronās, bet varbūt tajā stobrā. Arī tā var. Bet priekš tam sākumā vajag normāli ieroci. Nu, tā kā. Nu, kas ir normāls ierocis? Nē, nu, tu vari jebkuru ierocis, bet var novērst problēmas arī stobrā ar lādēšanu, principā. Ko es gribu pateikt? Ja tu konstatēji, ka tev stobrā ir problēma, to tu vari novērst. Nu, ne stobrā problēma. Kā lai tev pasaka to? Kā lai tev paskatās? Nu, skaties, uz piemēru ar Māri, piemēram, arī, ja? Kādi Māri pieredze? Māris sāka šaut, sāka lādēt. Tagad šauj, un tā grupa ir, nu, tur... Līdz 2 moā uz 100 metriem, piemēram. Viens ja? Moā ir 2,50 kaut kas 3, laikam, jā. Nemaldos, kaut kas tāds. Tātad, nu, iedomājies... Centimetri. Jā, tie centimetri. Un uz 200 metriem tas ir 2 reizes vairāk, uz 300 tas ir vēl 3 reizes, ja? Nu, tad tā grupa ir vaiprātīga uz to. Tātad, sverot ar pareizām pulvera devām un visu, un pareizi iegremdējot, attiecīgi lodi, izdarot visu pareizi, viņš ir savilcis. Šo te grupu, nu tā, ka tiešām tu nagā var 5 sašaut. Ja nosacījumi, var... ka tu māki pareizi nospiest sprūdu mēlīti. Jā. Nu, tas ir cits jautājums, jā. Tas ir, pieņemsim, ka šajā jautājumā visi perfekti, tu bieži trenējies, visi labi, jā, un okay. To var izdarīt. Labi. Jā. Tātad mēs, tāpēc runājam par precizitāti un par to, cik tas ir forši. Vēl viena lieta, kas ir varbūt daudz smīkņās par to, nu, kaut kādu tur svariņu pa 15 eiro, jā. Nu, viņi sver. Viņi rāda visu laiku kaut kādu konstantu svaru. Ja? Un tagad, protams, ka paņemot citus svariņus, iespējams atšķirsies tev tas rādījums. Nu, paņemsim divus vienādus šitādus ķīniešu svariņus kopā,
Un tev tur tas rādījums atšķirsies. Jā, bet tad jau tas vienkārši tu pie saviem svariņiem pielāgoji. Jā, es pielāgoju, bet ja tu gribi svērties citur, ir tāds mazais life hacks, teiksim tā. Tu zini savu perfekto pulveri. Tas ir pulveri. Tā kā ieteikums jā. Tu esi dabūjis savu ideālo pulveru svaru, ideālo, jā. Un tagad es viņu tā kā nokalibrēšu, uztaisīšu no kaut kāda metāliņa vai maza svariņa, ot šito precīzo es tagad nolieku tādu skrūvīti, viņš ir tieši tik pat, nu, šiem svariem. Cik es beru to... Ai, es saberu tā kā svariņus, jā? Jā. Un tā ir tā kalibrācija. Un tad es paņem viņu nos un es zinu, šitas te dzelzs gabaliņš ir precīzi mans pulvera daudzums. Un tad brīdī es varu ņemt jebkurus svariņus, es uzlieku izmēru, skatos, o, viņš rāda šādu rādījumu. Tātad šis rādījums ir tas perfektais svariņš. Saprati, viss. Līdz ar to jautājums. Jā, patiesībā tu man mazliet pamainīji manu skatu uz dzīvi, tāpēc, ka tā kā es tradicionāli biju to visu vizualizējis, ka tev ir garāža, tev ir prese, tev ir... Tas ir, līdz tam var nonākt, ja tu vibro iekārta. Jā, tas ir tas. Tu apaudzi vienkārši kaut kādu rīku apjomu. Jā, tas kas... pirmais arī šis, kā lai saka, es domāju tieši tāpat, līdz mēs sākām runāt, viņš klausies, nu tev baigi vajag to presi, ne, tu var nopirkt to presi pa 150-200 eiro, un tev viņa būs, nu, baigi forši, bet tu taču vari paņemt arī roķeni, es varu aizbraukt uz savējo mežirbu šautos namiņu, ja, man nekur nekas baigi daudz, man tādā koferītī viss ieliekās iekšā, es smuki atveru vaļā, un uztais meditāciju šautuvē, mierīgi izdaru, vai es aizbraucu jebkur, aizbraucu uz medībām, uz nedēļu, uz bauri, tev beidzās patronus. Piemēram, ja, nu, šausmīgi daudz briežu samedīts, vai arī es vienkārši aizmirs, un tu paņem uzlādē vienkārši. Mēs. Tā kā, kā patronu lādēšana kā meditatīvs veids. Kā meditatīvs līdzeklis arī, jā, plus tu iegūsti precizitāti, kā es teicu, un tev ir pavisam cits izmaksas attiecīgi. Un iks iespējas eksperimentēt. Jep, tieši tā. Par vēl pašlādēšanas dažādām niansēm pēc mazas pauzītes. Šau garām, jaktei būt. Man liekas, esam gan runājuši, varbūt tās pajautāsim ekspertu viedokli, arī par lādēšanu, un pajautāsim pieredzējušam cilvēkam šajā noteikti jomā, Anima Libra šefam, Dmitrijam Pļešņinam. Es domāju, ka mednieki pilnīgi noteikti var lādēt patronas, bet parasti cilvēki saka lādēt patronas tāda iemesla dēļ, ka lādēts patronas sanāk krietni lētākas nekā veikala patronas, aptuveni divreiz lētāk, kad tu dari to pats ar tiem pašiem komponentiem. Un otra lieta, ka tā patrona sanāk krietni labāka, tad viņa ir precīzāka. Nu, un tad tu var izmantot, teiksim, tur jebkādu kombināciju. Čaulīts, lode, pulveris un tā tālāk. Ja? Kāpēc viņa labāka, kāpēc viņa sanāk blīvāka, precīzāka? Tāpēc, ka tu to patronas lādiņa svaru un patronas garumu var piedzīt konkrēti savam stobram un līdz ar to dabūt blīvumu, precizitāti, ko rūpnīca nevar uztaisīt tavā vietā, jo rūpnīca taisa standarta izstrādājumu. Un pašam medniekam būs individuāls izstrādājums. Cik tas ir grūti? Tas nav grūti. Tas, teiksim, tehnoloģija ir ļoti atstrādāta. Rīki maksā sākot ar kaut kādiem 170-200 eiro. Nu, nepieciešama rīki, kas ir vajadzīgi, lai sāk lādēt, bet nu, es neiesaku pat tādu naudu pirkt tos rīkus, jo parasti visi cilvēki, kas nopērk tos lētus instrumentus, viņi palādē pāris reizes un tad saprot, ka ir jāpērk kaut kas labāks. Jā. Nu, teiksim, tur 350-500 eiro var nopirkt jau labu, nu, pietiekami labu komplektu, ar kuru varbūt nevarēs taisīt munīciju, kur ir domāta pasaules čempionātam, bet kura būs reāli labāka nekā veikala munīcija standarta. Process reāli nav sarežģīts, process ir vienkārši. Instrukcijas ir gan uz papīra, gan grāmatas, gan internetā, gan YouTube, visur kur. Nu ko, no kā jāizvairās? Neizlasa instrukciju. Reāli. Vai arī, nu, vienalga, neizlasa, nepaskatās. Ja tu dari to visu tā uz sajūtu pirmo reizi, tad ļoti vienkārši ir tos rīkus sačukarēt, reāli salaust. Un pēc tam būs jāpērk jauni. Gribēju pastāstīt par čaulu tīrīšanu vai netīrīšanu. Kad lādē patronas. Jā, tad tas ķīmiskais process, kas notiek, tad, kad jauns pulveris tiek iekšā netīrā čaulītē,
ir tāds, ka jaunais pulveris saka rēģēt, ķīmiski rēģēt ar vecā pulvera, vecā sadeguša pulvera pēdām. Līdz ar to tas jaunais pulveris viņš sāk sadalīties, un ar laiku viņš veido vielu, kurā šāvien laika nevis degs, bet kura šāvien laikā sprāks. Līdz ar ko radīsies detonācija, un, protams, tas šāviens nebūs ne trāpīgs, ne veiksmīgs, jā, bet nu, viņš var arī sabojāt ieroci, un vēl jau vairāk viņš var būt bīstams cilvēka veselībai, tam šāvē veselībai. Tāpēc arī viennozīmīgi, ka, protams, ka vajag čaulītes tīrīt pirms viņas lādē iekšā. Bet, ja cilvēks atrodas, šāvējs atrodas šautuvē, un viņš izšauj čaulītes un pēc tam salādē jaunas, salādē jaunas patronas, un tepat šautuvē arī viņas izšauj, tad tā, protams, ka var darīt. Jo tas ķīmiskais process, viņš nenotiek ātri, jā, viņš sākās aptuveni pāris dienu laikā, jā, un tad viņš tikai progresē. Tā kā, ja, teiksim, vakarā ir uzlādēts patronus un paredzēts viņas visas izšaut rītdien no rīta, tad, protams, ka var netīrīt čaulītes. Bet, ja grib glabāt tas patronus kaut nedēļu vai divas, tad noteikti viņam jābūt iekšā tīram. Man jau liekas, manuprāt, piemēram tā, ka, kā tu teici, vienam sportistam vai patronu lādātājiem ir savas metodes, savas secinājumi. Vienam māte, otram meita. Nu jā, citam noteikti. Strādā kaut kas vienam cits. Vienam vajag, vienam nevajag. Manuprāt, tas ir jau tāpatās, kā runājot par kalibriem. Nav labu, nav sliktu kalibru. Ir tikai tā sistēma, tā schēma, kas katram konkrētam cilvēkam strādā vai ir kaut kā patīk. Tad, ja mēs runājam par sporta šaušanu un treniņiem, tad tu vienā treniņā var izsaut 50 līdz 100 patronām. Ja, sacensībās bieži vien tev ir vajadzīgs ap 50 gabaliem. Tātad tas ir milzīgs daudzums, lai to vienkārši veikalā pirkt. Un otrkārt, ja tu šauj uz lielām distancēm, 300, 400, 500, 600 metri ja, un tā tālāk, tad tu nevari īsti uzticēties konkrētai partijai, ja tu katreiz munīcijas partijai. Munīcijas partijai, jā, jo tad tev jānopērk vai tad viena partija ļoti daudz, un tad tu pielāgojies konkrētai munīcijai, bet tev ir jāuzticās jau fabrikas lādējumam. Un ar to nevienmēr viss ir ļoti labi. Tā runā, jā. Ja? Tādēļ tu lādē pat sev. Es jau domāju, vienkārši tur tās par to, ka medību vajadzībām to sērijas jā. Atšķirības plus mīnus 0,1 greņš šur vai jā, tur nejutīsi. Tur nejutīsi, jā. Bet ja mēs runājam par tālšaušanu ar precizitāti, kur svarīgs ir katrs punkts, trāpījuma punkts mērķī, tur jau šīm niansēm ir... Mazoplēsēji mednieks arī. Nu, arī, jā. Bieži vien tu redzi, o, liekas lapsiņa, te patās. Apskaties vēl savā 624 optikā, tak viņi te pat ir. Īstenībā viņi atrodas 300 vai 400 metru attālumā. Ja, no tornīša sēdi, aha, lapsiņa nāk. Tālāk, un tur ir jābūt ļoti precīzam. To es saprotu, jā. Plus vēl vējš un tas, bet tās ir cits. Labi, tās ir pavisam, tas ir cits tās, bet jā. Vienkārši vēl runājot, tu stāsti man par to, kā... Treniņā izšau 50 līdz 60 šāvienus. Nu, varbūt mazāk vai vairāk, bet ne, tas jā, ir daudz. Bet labi, vienkārši sareizinot to, kas tas tie ir, cik 100 treniņi un viss, un tu izmet ārā stobru. Nu, te ir stobra resursi, tu domā. Jā. Tas cits jautājums, saka Linda. Ja. Nu, tāpēc, protams, kāpēc jā, tā, jo vairāk tu šauj, jo vairāk, jo tas viss paliek arvien dārgāks. Jā, bet tu tajā iekšā, ja tu to vēlies. Bet, ja mēs runājam, tas jau ir par sportu mēs runājam. Ja mēs runājam par medniecību, par to, kā medībās izmantot, tad mēs atgriežamies atkal punkts 1, punkts 2. Precīzi un lēti. Un ir tā, kā tev vajag, precīzi. Ok. Viss. Laiks ir nauda. Laiks ir nauda, jā, tieši tā. Cik ilgs laiks tev vajadzīgs, lai, piemēram, salādāt 10, nu, ņemsim 20 patronus, kas ir viena paciņa? Nu, Linda, tu man tagad jautājumu, kur mana pieredze ir ļoti maza. Ja? Nu, salīdzinoši, es esmu lādējis... Tagad es salādēju sev, piemēram, ok, salādēju eksperimentālo partiju tikko, kā es salādēju 20, tā, cik man sanāk, 30 gabals man ir. Ok. Ja, tur plus mīnus. Stundas laikā mums tas aizgāja aptuveni. Bet jūs jau tur runājāt un filosofējāt. Nu, jā. Sākumā tev varbūt tās, pašā sākumā tev vajadzēs 10-20 varbūt tādī stundā. Nu, varbūt tās vispār ļoti maz, jo tu centīsies darīt to, centīsies darīt to, jo tev ir no sākuma, tu noformatē, noliec, ja? Nu, piemēram, pirmais jau posms, ka tev ir jāizspiež ārā, jānoformatē un tad jāmazgā, viņš jau žūst, tad tev, nu, tur dienas starpā ir,
Nu, ja mēs tā ņemam. Es saprotu, jā, bet redzi, viens jautājums ir, tu izmanto jau iepriekš izšautas savas čaulītes. Jā. Tev nav jāiet un jāpērk jaunas čaulītes. Cik reizes tu var pārlādēt? Kāpēc tas ir labāk? Labāk ir jau izšautu, sākt lādēt, jo viņa jau pielāgojas tavai patronu telpai. Mm-hmm. Nu, tā čaulīte, ja? tā pēc pirmā. Šāviena. Pēc šāviena. Jā, pēc šāviena viņa jau uzreiz jau ieņem tā kā formu, tā kā tieši tavai konkrētajam ierocim, tavā konkrētajā patronu telpā, tur tam visam ir jābūt. Tas jau ir baigi forši. Mana pieredze ir tāda, ka es nopirku jau uzreiz salādētu jau sporta lapo amunīciju, viņu vienkārši trenējoties šautuvē šāva ārā, un man jau ir jau pielāgots čaulītes, un tad es sāku viņas lādēt. Cik tu reizes vari vienu čaulīti izmantot? Viss ir atkarīgs no tā, kādas markas ir tā čaulīte. Arī, jā, un tur tie raundi, teiksim, tie apļi var būt ļoti daudz. Bet atceramies nu, to, tā, ka... 2, 3, tur tā, 10, 20, 30. Ko Dundurkungs raksta savā... Ir dažas, kuras var pēc pirmās izmest ārā. Jā, jo ko Dundurkungs raksta savā grāmatā, ir jāpievērš uzmanību, jo tā čaulīte ir izspiedusies vai ieplaisājas vai jebkādā veidā. Ārā. To nedrīkst vienkārši aizmirstam, to metam ārā. Vēl viena lieta, kas ir jāatcerās, jo vairāk tu šauji, jo vairāk kakliņš, faktiski veidojās, sāk veidoties spriegumu šeit, ja, viņš paliek tā kā stingrāks, tad vienā brīdī viņš plīst. Tādēļ, nu, ir vēl viena iekārta un atkal ir jākonsultējas ar draugiem vai kā to darīt, viņus atlaidina, bišķiņu apdedzinot, ja. Ā, es esmu redzējis, nu, mīkstāk uztais, tā jau ir, kā lai saka, vienkārši elementāra zināšanas metāla apstrādē, ja, jo jebkuru metālu bišķiņu nedaudz pārkarsējot, viņš atlaižās, viņš paliek mīkstāks. Ja? Un tas pats arī čaulītēm ir laika pa laikam arī jādara. Plus vēl, protams, ir čaulītes garums, ja, kur arī vēl viena iekārtiņa, kas man arī nav pagaidām, ja, bet kuras precīzi, nu tā kā viņas arī bišķiņu citreiz izstiepjās, un tur nav pareizajos milimetros, un tad tu viņu uztaisi tik, cik tev precīzi vajag. Nu šitās es izmērīs, un manēm 6,5 viņas sanāk, viņai vajadzētu būt, nu, 6,5-55, viņai jābūt 55, viņa 54,8. Nu ko, pārlādējam. Interesanta saruna, patiesībā tu šobrīd esi mainījis manu skatu uz to visu patronu lādēšanas procesu, jo... Vai ne? Jo šeit ir daudz mazāk tas viss. Nē, nu, ir vēl šis tas mājās, bet, nu, principā tā ir tās galvenās lietas, pamata lietas, kas ir nepieciešamas, lai vispār kaut ko uzsākt. Nu, labi, šeit vēl vajadzētu pulveru, pudelu, burku nolikt, ja, bet... Nu, labi, tev, bet tas ir... Jā, tas tā. Jā, es domāju, ka... Jā, protams, man vēl būs jāiepērk vēl viena matrica, kas tikai tā kā kakliņu noformatē, ja, jo, nu, pirmo reizi, protams, tas jāizdara pilnā garumā, tur viņi ir iekšā, ja, bet jebkurā gadījumā vēl viens neliels pirkums un visi kārtībā. Tā kā interesanta opcija, ja jūs gribat eksperimentēt ar savām patronām, sasniegt labākus rezultātus, optimizēt cenu, tas ir interesanta pieredze, noteikti, ko ir vērts. Ko vērts ir izmantot, un noteikti es personīgi eju uz to, es arī eju uz lielo, kā lai saka, medījumo dzīvnieku medībām ar besvinu munīciju. Es gribu atrast savu lodi, skatos arī uz to pašu lapo naturālis, ko atsevišķi lodi arī var iegādāties. Mm. Es ieročos tarp citu, un viņa nemaksās 3,50 kopā man, ja? Viņa maksās pusi lēdā. Pat, ja lodi ir dārgi, viņa tur, man liekas, ap eiro 40 plus mīnus maksā, ja? Bet tu iegūsti superīgu munīciju medībā. Precīzi. Precīzi. Labi, tiem, kas ir noklausījušies līdz galam. Ha, mēs statistiski redzam, ka daudzi nenoklausās līdz galam, bet nav jau laika. Mums maziņš konkursiņš. Konkursiņā galvenā balva no manis, jaunais pielikums. Ja jums tāds jau ir, ja jūs esat abonējuši žurnālu medības un jau paskastītē ir, tad saņemsiet, varēsiet aizvest uz mednieku māju vai kādam labam draugam uzdāvināt. Medījumie dzīvnieki, plēsēji un grauzēji. Un komentāros jums ir jāieraksta atbildi uz jautājumu. Kas jums labāk patīk? Lapsu vai bebru medības? Un kāpēc? Un kāpēc? Abonējiet žurnālu medības. Nebūs žurnālu medības. Nebūs pielikumu. Nebūs pielikumu. Tieši tā. Ceru, ka šīs dienas epizode jums iepatikās. Ja jums iepatikās, noteikti spiežiet šito te like. Tie, kas nav abonējuši mūsu kanālu YouTube, noteikti spiežiet abonēt un piespiežiet mazo zvaniņu.
jo tad jūs vienmēr zināsiet, kad ir iznākusi jaunā epizode. Kaut gan tāpat visi jau zina, ka epizode jaunā iznāk katru nedēļu trešdienā. Bet mums ik pa laikam, neregulāri, bet ik pa laikam uzrodās ne tikai ekstras ar īpašām tēmām, bet arī dažādas reportāžas. Mums ir pēdējās divas, ir jaunākās divas ir par lāčiem, un tad ir par to, kā ūdeli kūtī reāli apēd vistu. Oho. Video blogi. Video blogi un vēl viss kaut kas interesants. Jā. Tā kā skatieties mūsu YouTube, klausieties mūsu visos straumēšanas, tā teikt, portālos vai vietnēs, sauksim to tā. Klausieties mūsu, rakstiet noteikti komentārus, mums ļoti, ļoti patīk. Un vēlreiz atkārtošu, uzrakstiet arī papildus komentārus, par ko jūs gribētu dzirdēt, lai mēs jums pastāstām. Nu ko, šau garām. Un jaktēji būtu, tiekamies. Ņemamies nost. Masts beidzies.